Man ir tiešām šodien ļoti liels prieks būt kopā ar jums, Valsts aizsardzības dienesta karavīriem, kuri dien gaisa spēkos. Jūs esat 39 karavīri, kas šeit ir savas gribas brīvprātības dēļ, kas skaidri zina, ka šeit jūs apgūsiet mūsu valsts aizsardzības pamatus, un jūs apgūsiet arī gaisa spēku noteiktās specializācijas. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka šo atlikušo nedaudz vairāk nekā 9 mēnešu laikā jums būs iespēja kļūt ne tikai par labiem karavīriem, bet arī kļūt par labiem mūsu valsts patriotiem un pilsoņiem. Ar vairākiem no jums es pirms neilga laika runājos, un jāsaka godīgi, jūsu atbildes par to, kādēļ jūs esat šeit, ir tas, kas patiesību sakot, motivē ne tikai jūs, bet motivē jūsu komandierus, motivē arī mani kā valsts prezidentu un bruņoto spēku vadoņu. Jo jūs zinat, ka krīzes gadījumā jūs zināsiet, kā rīkoties, un jūs zinat, kādēļ jūs arī, teiksim, nākotnē varēsiet izstāstīt saviem vienaudžiem, ka Nacionālajos bruņotos spēkos ir vērts dienēt, ka ir vērts pievienoties brīvprātīgi.